Hei, šodien es paņemšu uz līdzi, mēs brauksim uz dizaina ieliņu. Uz tādu ieliņu, kur ir vairāki dizaina veikliņi, kur var nopirkt visādas foršas lietas mājām. Un viņas tur ir daudz lētākas nekā, piemēram, šeit Čangu centrā vai Ubud centrā. Man gribas nopirkt kaut ko priekš Rīgas dzīvokļa. Baigi gribas Rīgas dzīvoklī kaut kādu balī vaibiņu vairāk tagad. Tā kā skatīsimies, ko tur forši var nopirkt. Šī ir slavena Instagram post vietiņa. Šeit visi fotografējās. Bildes starp viesiem podiņiem. Bet nu podiņi patiešām skaisti. Var arī nopirkt. Tepat arī viņa zīmē. Milzīga lustra, lampa, arī lampa, wow. Ok, šeit es gribu vienkārši visu. Skaistas lietas, visas. Mēs ar Līvu atnācām, tā kā, nu, skatāmies, te veikals, visādas te dizaina lietiņas, un tad pēkšņi mēs ejam dzīvoklī. Nu, tā kā tas dzīvo jau teritoriju, mēs šim tad nav atdalīti tā. Pau, kas tev tas tāds ir? Atbraucām pāēst uz vietu, ko sauc Zes. Es zināju, ka šeit ir ļoti garšīgi. Man šo vietu ieteica, bet es nezināju, ka šeit ir tik skaisti. Tā kā, wow! Ļoti, ļoti, ļoti skaista vieta Ubudā, Ubudas centrā. Pamatnīti. No kokus rieks miltīnas. Gluten. Avokādo. Kāda tev kartupelīša bija? Jā, tie ir drusi. Nu, it's good. Labi apetīti. Jā, labi apetīti. Pauliņa, kā tev garšo? Labi. Ļoti, ļoti, ļoti garšīgi. Wow. Viņi pagaršot nav. Nereāli apsēdienas. Šodien mēs braucam daytripā uz Ziemeļiem. Paņemšu jūs līdzi.
labākie cappuccino, čangu. Ir gan BGS. Tik maziņa. Arī Balī domā par to, kā pasargāties no 5G starojuma. Es arī tā piesāvētu, man liekas. I love Balī. Atbraucām uz ūdens templi. Šeit ir ļoti daudz koifišu, kurus var barot. Un viņi nāk pilnīgi klāt un var pat paglaudīt. Ļoti, ļoti skaista vieta. Es noteikti iesaku šeit atbraukt. Ir tā vērts. Super skaista. Neiesim šeit vēl beigties. Šeit Instagram spots. Sanāk viņām apmet apkārt barībiņu, un tad viņas sanāk daudz, un ļoti skaidrs pilds un taisīt. Kā tu tur tik vispār? Tehni iegāza. Iegāza? Braucam uz Lempuņa. Ceru, ka pareizi to saku templi. Un šeit piekļūšana ir ar autobusu. Pats nevarēs braukt. Mēs visi esam sagērti. Varam doties iekšā templī. Šeit ir vajadzīgs arī širātan. Vai kur pleciņiem, vai nav pleciņi, redzam. Visā. Neko tur nevar. Jogu nevar taisīt. Vai kur nevar jogot, nevar bučoties, nevar dronus, nevar bērnus pirms 105 dienām. Un galvenais. Nekādā gadījumā ar mēnešreizēm. Pauls arī saģēr. Kleitiņa. Šeit uzbraukt augšā ar autobusiņu šatulu bus 50 tūkstoši no cilvēka un ieeja templī 100 tūkstoši no cilvēka. Top skaistās bildes ar atspūgu. Ar spūgulītīm.